Latvijas Nacionālā līdzsabiedrība Air Baltic šogad neplāno atsākt regulāros reisus no Rīgas uz Liepāju. Liepājas lidotas saimnieciskā darbība tāpēc nav apstājusies, jo to pastāvīgi dotē pašvaldība. Turklāt lidostas ieņēmumus veido komercreisu apkalpošana, privāto lidmašīnu, tehniskā apkope, kā arī Air Baltic pilotu akadēmijas maksa par skrējceļa izmantošanu mācību lidojumiem. No šā gada konkrētu summu par lidostas izmantošanu militārajām vajadzībām Liepājai maksā arī aizsardzības ministrija. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Liepājas lidosta ar savu 2 kilometrus garo skrejceļu un atrašanos līdzās ostas pilsētā ir pievilcīga ārvalstu uzņēmējiem, kuri ar privātajām lidmašīnām uz šejieni atlido darba darīšanās. Kā arī jau 5. Gadu, to treniņu lidojumiem izmanto Air Baltic pilotu akadēmija. Šogad mēs raugamies vairāk uz neregulāro satiksmi, jā, tad tā ir privāta aviācija, tas ir biznesa aviācija, čarter lidojumi un droši vien arī militārā satiksme arī. Tātad pēdējā laikā daļa notikumiem pasaulē šis pieprasījums tikai ir pieaudzis. Air Baltic pilotu akadēmija vēl ir viena un ļoti aktīva un faktiski visaktīvāk izmanto Liepājas lidostu un tā arī tas būs turpmāk. Pilotu akadēmijā lidostē pērni par zemes nomu savam angāram, lidojumiem un degvielu samaksājusi vairāk nekā 100 000 eiro. Savukārt regulāros pasažieru pārvadājumus maršrutā Rīga Liepāja, kas tika pārtraukti līdz ar Covida pandēmijas sākumu pagaidām atjaunot nav plānots. Šis maršruts pēc mūsu aprēķiniem dotajā brīdī nenesīs uzreiz peļņu. Tas nozīmē, ka izmaksas pārsniegs to, ko mēs spēsim ieņemt šajos lidojumos. Iepriekš, kad Air Baltic vēl no 2017. Līdz 2019. Gadam veica regulāros reisus no Rīgas uz Liepāju un atpakaļ, 3 vasaras mēnešu laikā tika pārvadāti vairāk nekā 4700 pasažieru. Karš Ukrainā, ja, un tas nozīmē, ka austrumu virziens no Latvijas patiesībā aviācijai pa 95% ir ciet. Ja, un tas, un jāsaka, ka tā kā Liepāja Rīga reizi strādā vairāk uz savienojumu, ja, tad gala mērķi populāri bija gan Maskava, gan Sankt Pēterburga, gan Kijeva, gan Minska. Ja, un tas noteikti ietekmē šo iespējamo pasažieru potenciālu. Tā kā tas virziens ir nesasniedzams, šis potenciāls ir tā kā zudis. Toties, sākot ar šo gadu, savām vajadzībām Liepājas lidostu biežāk sāks izmantot militārais resurs. Mēs, protams, izmantojam atbilstošu vajadzībai un tad, kad ir nepieciešams veikt uzpildi, jo īpaši helikopteriem, kas iesaistīti meklēšanā un glābšanā, bet tādu konkrētu plānu nav. Protams, šie lidlauki, tāpat kā Liepāja un arī Ventspils, ir būtiska loma, varētu būt krīzes vai karas situācijas. Aizsardzības ministrija par lidostas izmantošanu šogad un vēl vismaz turpmākos 2 gadus Liepājai maksās 50 000 eiro gadā. Lidostas ieņēmumi 2022. Gadā bija turpat 1 410 000 eiro, no kuriem 74% bija Liepājas pašvaldības dotācija. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.